Ar šo demonstrējumu centīsimies saprast, kāpēc ir nepieciešams tāds jēdziens kā maisstrāvas efektīvais spriegums. Tad man šeit ir divas spuldzītes, sauksim to pa kreiso un labo, un man ir divi strāvas avoti. Pa kreisi iepazīsties, tas ir maņstrāvas avots, pa labi līdzstrāvas avots. Šobrīd es kreisajā pusē palaižu caur spuldzīti maņstrāvu, un mēs redzam, ka spuldzīte ļoti smuki spīd. Ko mēs darīsim tālāk? Mēs palaidīsim caur labo spuldzīti līdzstrāvu. Šobrīd šeit uz ekrāna var redzēt, kāds ir līdzstrāvas spriegums. Šobrīd sprieguma nav, bet es tagad griezīšu spriegumu pieaudzēšanas pogu līdz brīdim, kad abas spuldzītes vismaz pēc skata spīdēs vienādi. Lūk, man šajā brīdī, gan skatoties reāli uz spuldzītēm, gan caur telefona ekrānu, izstāsta, ka abas spuldzītes spīd vienādi. Tas nozīmē, ka ieguldītā enerģija abās spuldzītēs ir pilnīgi vienāda. Taču, ko mēs redzam? Šeit mēs uz ekrāna redzam 3,2 voltus, tad līdzstrāva tiek laists cauri 3,2 volti ar 3,2 voltu spriegumu, taču maņstrāvas avotam mēs esam pieslēguši klāt osciloskopu un varam uz ekrāna novērtēt, kā tad izskatās šīs maņsprieguma grafiks. Un pastoties tad uz šo bildi, var redzēt, ka tad viens lielais kvadrātiņš ir augstuma ziņā ir 2 volti. Tas nozīmē, ka apmēram maksimālais spriegums maņstrāvai ir 4,4 volti. Un tātad vēlreiz pasoties, spuldzītes spīd pēc skata vienādi, tātad enerģija aptuveni ir ieguldīta vienādi abām divām spuldzītēm, bet līdzstrāvas avots tātad rāda 3,2 voltus, bet maņspriegums ir ar maksimālo vērtību 4,4 volti. Izmantosim oscilogrāfa ekrāna rādījumu, lai analizētu šī te demonstrējuma rezultātus. Un tātad es uzvilku šajā te maņstrāvas grafikā, tad, kur ir asis, tā zīmēšu šeit. Šī būs momentānā sprieguma as voltos, un x as mums iet šeit, un kā redzams apakšā, tātad tā ir as milisekundēs. Un tātad, lai graduētu asi, mums jāizmanto ir oscilogrāfa uzrādītās vērtības, un šis te attālums no 0 līdz 1 svītriņai ir 2 volti, ko parāda apakšā šis te oscilogrāfa rādījums, informācija. Tad te ir 2, tas nozīmē, ka te ir 4, te ir 6 un uz leju ir -2, -4 un tā tālāk. Tas nozīmē, ka tagad atzīmējot, kāds tad īsti ir maksimālais spriegums, mēs varam novilkt kaut kur šeit aptuveni un iegūt, ka maksimālais ir aptuveni 4,4 volti. Tagad atceramies, cik rādīja līdzstrāvas mērinstruments, un tas rādīja 3,2 voltus. Kā tas izskatās zīmējumā, tad 3,2 volti varētu būt kaut kur apmēram šeit. Līnija 3,2 volti. Tātad nosauksim to par UL, U līdzstrāvas 3,2 volti. Un kas tagad notiks, ja es izdalīšu U līdzstrāvas ar U maksimālo? Tad vēlreiz maliņā U līdzstrāvas ir 3,2 volti. U maksimālais maņstrāvai ir 4,4 volti. Un tagad U līdzstrāvas dalīts ar U maksimālo ir 3,2 pret 4,4 un iegūstam apmēram 0,72. Jeb to, ka U līdzstrāvas ir aptuveni 72%
no U maksimālā. Un ja mēs atceramies, kas bija iepriekš, tātad šī te daļa, tātad efektīvais spriegums ir apmēram 71% no U maksimālā. Tātad mēs esam parādījuši, ka tas tiešām tā ir, ka mēs varam paņemt un pielīdzināt maģistrālu līdzstrāvai, paņemot efektīvo vērtību.